šodien raidījumā skatieties. Jaudīga sulaspiede, dārzeņu un sakņu smalcinātājs ļauj palielināt mazā pārstrādes uzņēmuma jaudas, kā arī dažādot produkcijas klāstu ar firmas zīmi Durbes Veltes. Vaiņots aktīvie un radošie dombiedri apvienojušies biedrībā, kas veiksmīgi realizē projektus. Šobrīd lielākais prieks par izremontētajām telpām. Teikām un nostāstiem apvītais kalētu priediens šoruden piedzīvojas pamatīgas pārmaiņas. Tagad ikvienu te sagaida gan lielākās Kurzemes šūpoles, gan koktēlnieka Ģirta Burža izveidotās dabas takas. Augļu, ogu un dārzeņu pārstrādes uzņēmums Durbē Evī un Jo darbojas otro gadu. Līdz šim smalcināšana un miksēšana bijusi jāveic ar rokām. Tagad to paveic jaudīgas ierīces. Šis špēdelu augļu dārzeņu ar ogu smalcinātājs ir 800 kg stundā. Jaudu viņam ir tā kā divās dienās mēs visus Durbes ābolus varētu sasmalcināt. Ir lielākais līdz šim, kas ir smalcināt šajā aparātā? Mēs esam dienā pārstrādājuši tonu ābolus. Tas par tādu mazu cehi ir diezgan daudz kā mums. Arī šis smalcinātājs mums ļauj taisīt dažādus ievārījumus, jo masas ātrāk tiek sasmalcinātas augļu ogas. Tiksim, mums jaudz palielinās ar to. Hidrauliskā sulu spiede, mikseris, augļu ogu žāvēšanas kamera – tagad ļauj atvieglot darba procesu un dažādot produkcijas klāstu. Kā dzīst Evija, tad mazajam ražotājam, kas tikko sācis darbību, katrs lats no svara. Lai iegādātos ražošanas līdzekļus, labs risinājums bijis Liepājas rajona partnerības projektu konkurss, kur arī gūts finansējums. No Eiropas man bija 60% līdzfinansējums no summas bez pievienotās vērtības nodokļa. Tas bija pāri pa 860 latiem. Es saņēmu no Eiropas naudas. Šāda mikro uzņēmuma, kāds ir Sijā, Evi un Jo, kurš ražo preču zīmes ar nosaukumu Durbes Veltes, nu, tas ir ļoti liels atbalsts, jo pat es diez vai no saviem līdzekļiem būtu varējusi atlicināt naudu. Runājot par nākotnes iecerēm un projektiem, Evija pagaidām runā piesardzīgi. Par nākamo jāpadomā. Pirms ir jāizmanto esošās iespējas, un tad jāskatās uz priekšu. Vajadzības ir, bet vienmēr jāsamēro iespējas ar vajadzībām, jo viens ir paņemt lielu naudu ar projektu un pēc tam sēdēt un brīnīties, kad ir finansiālas problēmas. Nākamā gada 18. janvārī divu gadu pastāvēšanu atzīmēs Vaiņodas novada iniciatīvas grupa, kuras kodolu veido radoši un darbīgi cilvēki, un kuriem nav vienaldzīga sava novada attīstība. Es skaidrs zinu, ka es te dzīvoju un dzīvošu, man te ir jāpaliek novadā. Nav piespiedu jāpaliek, bet es neredzu citu vietu, kur es dzīvošu turpmāk, un man bērni te brauks, un es gribu, lai šī vieta ir sakopta. Un tad es atradu dombiedrs, ja mēs sanācām kopā, mums ir tas skatījums, ka mēs to varētu, un katram ir savs talants un savu prasmu, un tad mēs te kopā ņemamies. Man liekas, ka vajadzētu būt arī tātad kaut kādam pārstāvim no ambūts, un es zinu arī to, ka viens pats nevienu projektu neko nevar neuzrakstīt, neko ir vajadzīga kaut kāda kompānija, biedrība, kaut kas jau lielākā daļa projektu. Es arī iepriekš esmu skatījusies tur ambūtē, viss balstās uz to, kad ir biedrības un tā tālāk, ja. Es uzzināju, kad ir tāda biedrība, un tad es iestājos un nolēmu, kad es arī varu kaut ko palīdzēt. Lai gan biedrība ir salīdzinoši jauna, tā jau var lepoties ar savu māju. Otrā stāva remonts pabeigt šovasar. Darbs bija grūts. Darbs bija ļoti grūts, un tai sākumā likās, jā, tik būs nauda, un Eiropa mums, mēs Eiropas naudu varēsim izremontēt, un būs ļoti jauki, bet tajā darba procesā ar visu dokumentāciju, ar tehniskiem projektiem, kas uz rekonstrukcijām, ēks rekonstrukcijām nemaz tik viegli neiet. Ja? Lai dabūtu tur atļaujas un būvatļaujas, tur paiet diezgan, un mums iekrita arī tas periods, ka bija vasara, un lielākā daļa arī iestādes, kas iet atvaļinājumā cilvēku. Un līdz ar to mums arī iekavējās dokumentācija tāda savlaicīga savākšana,
Bet mēs tam pārtikām un projektu mēs realizējām. Un šī projekta izmaksas ar visiem līdzfinansējiem bija turpat 10 000. Mājīgās telpas jau tagad esot kā otrās mājas, kur regulāri satikties, lai radītu jaunas idejas. Namiņā jau ļoti mājīgi un skaisti. Kāds viņš bija iepriekš, tad šeit tik tiešām prieks ir atnākt. Un prieks arī skatīties, kā jūs attīstāt. Jā, protams, kā mēs pārunājam, visu pasēžam. Tas jau, tā jau kopā nesanāk, vai ne, darbs ir darbs. Un, bet tie mēs tomēr daudz ko pārunājam un sanākam. Nesam sirsnīgs kopā. Man tā īstenībā ir tāda vieta, kur sanāk kopā, tā kā, nu, tā kā draugiem. Nu, tad patīkam vieta atpūsties, kopā parunāt. Un kaut ko arī izdomāt un darīt. Nu, vienkārši, es te jūtos vienkārši atnāks kopā ar draugiem. Nu, ne tikai, nu, es saku, kaut vai iedzertēji, man tā tas ir. Tagad par Ziemassvētkiem runājām, un tad redzēs, kas būs tālāk. Par jauniem projektiem, jā, arī. Kā jau mūsu grāmatvedīja teica, kad mūsu te apkārtni ir vajadzīgi iekopt un sakārtot, tad mēģinam arī, nu, teiksim tā, kad piesaistīt kādu, kas varētu vairāk vai mazāk atbalstīt un kaut ko mums nosponsorēt vai uzdāvināt. Taču darbs pie mājas apguves nebūtu nav beidzies. Pavisam drīz tiks uzsākti remontdarbi ēkas pirmajā stāvā. Iesniedzām šajā pavasarī, iesniedzām otru projektu. Projekta nosaukums ir Savedīsim kārtībā jauniešu māju, jo jau līdz šim šajās telpās jau kaut viņas nav tik omulīgas, nāk jaunieši, un, jo viņiem vajag savu vietiņu, kur sanāk kopā. Tai radošai grupai, kas atkal kaut ko grib darīt un darboties, viņi te nāk. Un tad mēs uzrakstījām projektiņu, un tagad ir apstiprinājums, un tagad jau tiek kārto dokumenti, lai priekšapmaksu veikt. Un tad, kad mums būs pārskaitīt naudiņu no LAT, tad mēs varēsim sākt projekts, lai mēs varam pēc līgumā paredzētiem summiņām pārskaitīt būvniekiem, lai mēs varam, lai viņi var veikt savus darbus, un ja būs laika apstākļi ļaus, tad es domāju, ka viņi drīz vien jau šeit sāks darboties. Jā, šitā dabas taka ir visbagātīgākā. Te ir visvairāk patreiz sēle. Šodien vēl nāk šajā takās ceru uzstādīt pēdu kokus, pēc kurām varēs atpazīt pēdas visus dzīvnieku, kur te iekalīst. Pagnu šito var betonēt iekšā, tās būs labi. Nu, dikti labi. Pagnu, tam mēs betonējamies. Vai tikai neizskatās, ka priekškājas bišķi zemākas ir man tāds aizdomas, ko? Pusekli. Jā, vajadzētu tā kā šopeli bišķi. Paņem kaut ko pabaršu. Tur vajadzēs rakt to pusi vēl. Nu labi. To pusi vajag parakt, lai tad ieģeli var tālāk aizbīdīt. Šitai ķepai ar vajag viņš noslīdēt. Šoruden Kalētu meža parkā priediens šādas ainas nav nekas neparasts. Te tiek veidotas trīs dabas takas – dzīvnieku, sēņu un augu. Ejot pa tām nav jābrīnas, ka nākas ieraudzīt varenlielu baraviku vai sastapt lūzi, ķirzaku vai mežacūku ģimeni. 20 kokas kultūras, ko radīs koktelnieks Dzirds Burvis. Spalva, jā, pie trīsai cūciņai lielai, ir jau arī iesauka viņai, Ferdinands, tas laikam populārākais vārds mežcūkām Latvijā. Nu, mēģinām papildināt kompozīciju, šodien ir atvesti cūciņai vēl divi sivēni, tā kā saime, kā saka, vairojās demografiskā programma, vai mums pildās, nu. Turpat vai katru dienu priediena taku pārvērtības nāk raudzīt vietējās skolas jaunie dabas draugi. Nu, kur tad viņas dzīvo, tās caunas? Kokos. Jā, arī? Kokos. Alāca. Šitam nav lāca, caunai nav lāda. Nē, laikam neviens tik nav iekritis acīs, kā tas Ferdinārs. Es viņu tāds citreiz sauc par džekiņu. Džekiņš?
Tad tu atnāc pie Džekiņa. Vispār varētu ierakstīt tos vārdus. Jā. Tālāk vāku mēs liekam uz debesu. Nē. Nu, Bebarkūks ir smuks, vai ne? Šitam vārds ir Justins. Tu izdomāji tagad? Nē, es izdomāju. Jā. Nu, kas tad šitas ir? Ups. Un kas viņš ir pa putnu? Nu, apķi. Gudrības putns. Ups. Visi grib būt gudri. Nu, tad ejiet pie ūpja. Es gribu būt izgudrākā. Pagaļ, nelaid vaļā viņu. Kalētu priediens ir īpaša vieta, kas bagāta ar dažādiem nostāstiem. Tā ir senā svētvieta, kapu vieta, barona parks un briežu jeb iršu dārs. Jā, nu priediens ir baltu smilšu kāpa. Vispār šeit Kalētu teritorijā ir vairākas šādas kāpas ar ielējām šķirtas, kuri purvāji, kūdrāji un starp purvājiem un kūdrājiem ir tādas kāpas augstienas. Nu, acīm redzot, ledus laikmetu veidoti. Un, nu, tāda īpaši, nu, unikāla mums tā teritorija ir. Un uz kāpām ir sauguši biezi, biezi priežu meži. Un tāpēc mums priedienu sauc par priedienu, jo kādreiz senos laikos tad bija ļoti staltas, garas priedes ar zeltainiem stumbriem. Tās sauc par saules priedēm. Vai izklausās īstenībā. Kā tagad izskatās, ka top šīs te takas, kad šeit darbojas mākslinieks, koktēlnieks ar saviem veidojumiem? Kā tas izskatās? Priediens ieņem jaunu elpu, atdzimst un sasaucās ar seno priežu priedienu. Kalētu priediens atdzimst jaunai dzīvei. Tagad te skan bērnu čalas, jo kuram gan negribas pašūpoties lielajās šūpolēs, pārbaudīt savus spēkus šķēršļu trasēs. Pieaugušie gan teic, ka priediena esot īpaša aura, jo brīžām piesitoties vadātājs. Taču tas nebūtu nemazina prieku baudīt dabas takas. Nu, ļoti skaits. Mēs pa zvērtaku izgājām. Mēs pa visām izgājām. Zvēriņi smuki, malačkas tos ir taisījuši. Nu, brīnišķīgi takas. Ļoti skaisti. Jūs esat vietējais iedzīvotājs? Jā, nē, nu, Liepājnieks. Liepājnieks, bet iepriekš arī kaut kādus senākus laikus atpakaļ ir iznācis šeit? Senākus laikus atpakaļ, vispār mani vecāki ir bārtnieki. Un pats kara laikā netālu krūtē pat esmu dzīvojis. Vai skaisti, patīk iet. Nu, te tas ir tāds iztīrīts, bet tur tālāk jau ir arī aizaudzis. Tur nav, nu visi jau noteikti nespēja iztīrīt. Kā jums ar vēl darba daudz var būt? Es te ar ne, optimistiem, nu jāaicinās, te brauksim, jā, mēs te esam strādājuši. Ja jau sarunāsim, vēl brauksim, varbūt vēl darbi, jau nu te laikam vienmēr ir. Bet kas padarīs, tas ir labi padarīt. Jā, ļoti skaisti. Tas tomēr liels darbs ir. Tie, kaut vai tie kontroli mietiņi, tas jau vien ir darbs. Un nu, nerunāsim par figūrā. Nu, tur jau tēlnieks viņēmies. Bet... Es esmu ļoti gandarīta, jo novadā ļoti daudz vietas ir sakārtotas. Ir rotaļu laukumi, ir aizvīķos parks, ir pie skolām, pie bērndārziem padomāts par dažādiem rotaļu elementiem. Bet šis tomēr ir izdevies vesels komplekss. Ja tepat Lietuvā netālu ir pie Joža tāds atrakciju parks un izklaides parks, tad kaut kas miniatūrā ir arī šeit. Vismaz es tā varu droši teikt.